tas neatstās nevienu dzīvi bez izmaiņām, un tas ir pilns mēnesis aptumsums. Atcerieties 14. martu, pēc tam pamazām jūsu dzīvēs noteikti kaut kas mainīsies. Pilnmēnesis un šis te aptumsums ir viens no spēcīgākajiem, tas būs supermēnesis, jo mēnesis būs ļoti tuvu Zemei, un tas ļoti ietekmēs mūsu apziņu, zemapziņu, fizisko plānu. Varbūt jūs jau visu šo nedēļu pamanāt un pamanīsiet, ka cilvēki rīkojas neadekvāti, ir pārāk jūtīgi, uzvedas uz ceļiem, kā psihopāti, vai kaut kādas citas izpausmes ir. Kaut kādi strīdi nevajadzīgi notiek. Un es nāku ar ziņu no jūsu zemapziņas, augstākiem spēkiem, no absolūta. Šeit mums ir 3 kārtas, un jūs jau zināt, ka jums ir jāizvēlas tā, kas jums visvairāk rezonē. Šoreiz par jautājumu, ko pilnmēnesis aptumsums 14. martā aiznesīs no jūsu dzīves. Kādas enerģijas palīdzēs jums no kaut kā atbrīvoties? Kāpēc to būtu svarīgi zināt? Jo, ja jūs apzināsieties un fokusēsieties uz to, no kā jums jāatbrīvojas, tās enerģijas plūdīs brīvāk un ir lielāka iespēja, ka viss liekas domformas, enerģijas, notikumi, cilvēki, kas nav vajadzīgi, kas ir atstrādājuši, tas, kas bija jāizstrādā, vecās lietas, kas ir nokalpojušas, pagātnes notikumi, cilvēki, kas ir sastapti un ar kuriem ir izdzīvots tas, kas bija jāizdzīvo, un kam šobrīd ir laiks aiziet, tad tam būs vieglāk pamest jūsu dzīvi un atstāt vietu jaunajam. Nu ko, tad šī būs 1. kārta, 2. kārta un 3. kārta. Kura uzrunā ir? Nu tad skatāmies. Tie, kas paņēma 1. kārti, jums ir iespēja tikt vaļā no konfliktiem savā dzīvē, no attieksmes, kā par visu ir jācīnās, ka dzīve ir cīņas lauks, ka, lai kaut ko iegūtu, ir smagi jāstrādā, ka ir jāpierāda sevi, ka ir nebeidzami kaut kas smagi jādara. Tātad šīs te pārliecības, gan kā domformas, gan arī fiziskā izpausmē caur to, ka šādi te notikumi tiešām notiek jūsu dzīvē, kur jums dzīve liek sevi pierādīt, smagi strādāt, tas viss pamazām aizies no jūsu dzīves, un jūs redzēsiet, ka ir iespējama dzīve vieglumā, ka ir iespējams viegli kaut ko sasniegt, viegli gūt panākumus, viegli gūt atzinību, viegli ieiet jaunā finanšu līmenī, viegli satikt un uzturēt attiecības ar partneri. Tad kaut kāda cīņa, kas jums ir bijusi dzīvē līdz šim, tai ir lēmts aiziet. 2. kārta šāda. Tie, kas izvēlējās vidējo kārti, jums ir iespēja atbrīvoties. Te ir vairāki varianti. Tas varētu būt merkantilisms, ka jūs esat pārāk nofokusējušies varbūt uz materiālo pusi, aizmirstot garīgumu. Tad pilnmēnesis aptumsums tuvākajā laikā jums sniegs kaut kādas iespējas, notikumus, cilvēkus, domformas, kas jums mainīs jūsu attieksmi, un kā, piemēram, materiālais vairs nebūs pirmšķirīgs, vai varbūt, ka tieši nokārtosies finansiālās lietas tā, lai jums nav jāsatraucas vairs par to, kā tieši naudas ziņā iztikt, kā iegūt, nepārtraukti kā tāda izdzīvošanas doma galvā. 2. tas varētu būt, ka aiziet kaut kāds cilvēks, kas ir vērsts uz ļoti materiālo pusi, ir mantkārīgs, alkatīgs, vai arī zemes zīme, kas ir vērši, jaunavas un mežāzes, varbūt kāds no draudzenēm vai partneris vai nepatīkams kolēģis, kas ir šo te zīmju pārstāvis, tas varētu pazust no jūsu dzīves, kas ir labvēlīgi. Tātad pilnmēnesis aiznesīs kaut ko, kas ilgtermiņā labvēlīgi ietekmēs mūsu dzīvi. 3. variants, kas šis varētu būt, kā tā ir pārāk liela centrēšanās uz sevi vai sajūta, ka jums vienam jātiek ar visu galā.
ja ir tāda sajūta, ka visi smagumi tiek uzkrauti jums vienam, ka viss vienam ir jāizdara, vai tas saistībā ar ģimenes dzīvi vai darbā, tad šī sajūta pazudīs ar laiku. Tad skatieties, kurš no 3 variantiem jums visvairāk norezinē un atbilst jūsu realitātei. Un trešā kārts, šāda te. Šeit mēnesis jums dos iespēju atbrīvoties no pārāk lielas emocionalitātes. Ja jums liekas, ka emocijas juteklīgums jūtas pārāk traucē jums fokusēties uz dzīvi, uz panākumiem un veiksmīgi pašrealizēties, tad pilnvērtīgs optimisms nesīs iespēju šo te sfēru līdzsvarot un paliks vieglāk šajā ziņā. Otrs variants, tas varētu būt kā alkohols. Šis mums simbolizē arī iedzeršanu. Ja šī ir problēma, no kuras jūs vēlaties atteikties, tad noteikti piedomājiet pie tā, palūdziet pilnvērtīgas aptumsuma enerģijām aiznest šo problēmu no jūsu dzīves. Varbūt tas neskar jūs tieši, bet jūsu partneri vai kādu ģimenei. Jūs jūtat, ka tā ir lieta, no kuras vajadzētu ir pienācis laiks atbrīvoties. Ja, tātad vai nu tās ir asaras, kas jums jābirdina, un tās mēnesis aiznesīs prom, vairs nebūs tik ļoti liela emocionalitāte un iemesli raudāt, vai arī saistībā ar alkoholu. Nu, lūk, lai kas arī būtu tas, no kā jūs vēlaties atvadīties savā dzīvē, šis ir ļoti pateicīgs laiks, lai to izdarītu. Ļoti labi ir to pierakstīt kaut kur, vai kaut vai noformulēt savās domās, kam jūs sakat ar Dievas un esat gatavi jaunai dzīves līnijai. Drīzumā marta beigās būs saules aptumsums, kas šī te aizmestā vietā ienesīs jaunas, svaigas enerģijas, un tur jau būs pavisam cits. Tur mēs skatīsimies, ko jums ienesīs saules aptumsums, kas būs marta beigās. Nu, tad veiksmīgi mums izdzīvot šo te trako periodu varētu būt ļoti turbulents, jo mēnesis aptumsums piekdien, 14. martā, iesāk aptumsumu koridoru uz 2 nedēļām līdz saules aptumsumam. Kā turamies, piesprādzējamies un izdzīvojam maksimāli pozitīvi šo laiku.